Trešdien, 29. augustā, Pisces 3 un tā 2 piloti nogrimst Atlantijas okeāna dzelmē, negadījumā, kuru varēja izvairīties. Negadījums izraisa 76 stundu ilgu starptautisku glābšanas operāciju. Pisces 3 ir uzbūvējusi International Hydrodynamic no Ziemeļvankūveras, Britu Kolumbijā, un tā tika nolaista ūdenī 1969. gadā. Kanādas komerciālais zemūdens kuģis ir 6 metrus garš, 2 metrus plats un 3 metrus augsts. Tas var uzņemt 2 apkalpes locekļus. Tas ir uzbūvēts, lai darbotos un izpētītu okeāna apgabalus līdz pat 1100 metru dziļumam. Pisces 1971. gadā iegādājas britu uzņēmums Vickers Oceanics. Uzņēmumam Vickers Oceanics pieder lielākā komerciālo zemūdeņu flote ar 9 zemūdenēm un 5 atbalsta kuģiem. Zemūdenes atbalsta jūras naftas industriju, veicot jaunu cauruļvadu un zemūdens konstrukciju vietu apsekošanu. Tās tiek izmantotas, lai pārbaudītu un uzturētu platformu konstrukcijas, cauruļvadus un urbumu galvas. Tās atrod un atgūst pazaudēto aprīkojumu vai fotografē urpšanas platformu zemūdens daļu stāvokli. Pie Pisces 3 ir piestiprināti manipulatori. Tās ir mehāniskas rokas, kurām var piestiprināt dažādus instrumentus satveršanai, griešanai, zāģēšanai, urpšanai un sūknēšanai. Instrumentus var nomainīt, kamēr aparāts atrodas zem ūdens. Sākotnēji Pisces 3 tika būvēts ar astes spurām, bet Vickers Oceanic tās noņem, lai uzlabotu piekļuvi un vadāmību. Otrdien, 1973. gada 28. augustā, Rodžers Malinsons pavada dienu remontējot salaustu manipulātoru zemūdenē. Remonta laikā viņš nomaina pustukšo skābekļa balonu pret pilnu, lai gan pustukšais būtu bijis pietiekams nākamajai niršanai. Vienkārši laba prakse. Pēc diennakts darba, kas ieilgst līdz 29. augusta rītam, Rodžers Čepmens un Rodžers Malinsons sāk ierasto niršanu pulksten 01:15. Viņi strādā pie transatlantiskā telefona kabeļa ieklāšanas jūras dibenā. Viņu pašreizējā atrašanās vieta ir 130 jūras jūdzes, uz dienvidrietumiem no Korkas, Dienvidīrijā. Čepmens ir bijušais jūras spēku zemūdens kuģa apkalpes loceklis, bet Malinsons ir inženieris, kurš pārbūvējis zemūdeni, kad tā tika saņemta no Kanādas. Abi vīrieši ir ļoti pieredzējuši, un Malinsons pārzina zemūdeni līdz pēdējam sīkumam. Darbs ir ieplānots 20 dienām, veicot 8 stundu niršanas zemūdenē. Lai sasniegtu 488 metru dziļumu jūras dibenā, nepieciešamas aptuveni 40 minūtes. Pisces 3 izmanto ūdens strūklas, lai sašķidrinātu dūņas, ievietotu kabeli un pēc tam to atkal apklātu. Ir grūti un nogurdinoši saglabāt koncentrēšanos gandrīz nulles redzamības apstākļos. Kad viņi izsmidzina ūdens strūkus uz dūņām, paceļas duļķu mākonis. Ir gandrīz neiespējami redzēt tālāk par manipulātora roku. Apkalpe to raksturo kā braukšana pa šoseju biezā miglā, cenšoties sekot baltajai līnijai. Lai varētu redzēt caur iluminatoru logu, vīri nometas ceļos ar galvām starp ceļgaliem. Iluminatora loks ir vērsts uz priekšu un lejup, pret jūras dibenu viņu priekšā, lai viņi varētu redzēt kabeļus, ko viņi klāja. Viņi ar vienu roku vada zemūdens aparātu, ar otru manipulatoru. Tas prasa 100% koncentrēšanos visu laiku. Lai izvairītos no noguruma, piloti mainās un bieži maina pozīcijas. Ik pēc 40 minūtēm viņi attīra gaisu. Viņi ieslēdz litija hidroksīda ventilātoru, lai no atmosfēras izņemtu oglekļa dioksīdu un pievieno papildu skābekli kabīnei, lai gaiss būtu elpojams. Ja viņi neattīra gaisu, oglekļa dioksīds uzkrājas viņu kamerā, kas padara viņus apreibinātus un vājus. Viņi arī uztur video žurnālu visas niršanas laikā. Pēc 8 stundu maiņas abi vīrieši sāk savu pacelšanos. 9:18 pēc veiksmīgas niršanas Pisces 3 sasniedz virsmu. Abi vīrieši dzird, kā vilkšanas trosi piestiprina pie atbalsta kuģa Vickers Voyager. Pārādio viņi dzird balsi, kas paziņo, ka vilkšanas trose tagad ir piestiprināta, taču ziņu ātri pārklāja augsta toņa gaudošana. Šī skaņa ir pazīstama Čepmenam un Malinsonam. Viņi to jau ir dzirdējuši iepriekš. Tā ir trauksme aizmugurējā sfērā, neatkarīgā zemūdens daļā, kurā atrodas mehānismi un eļas uzglabāšana. Kondensāts jau iepriekš ir izraisījis trauksmi. Parasti tā apstājas tik līdz sākas un nav par ko uztraukties, tāpēc vīri to ignorē. Bet šoreiz tā apstājas, un tad atkal sākas čīkstoša skaņa, kas nav normāla.
Vilkšanas trosa ir sapinusies ap aizmugurējo sfēru un ar rāvienu atvērusi lūku. Čepmens un Melinsons dzird ūdens šalkoņu, kas plūst caur atvērto lūku, apludinot aizmugurējo sfēru ar vairāk nekā tonu ūdens. Pisce 3 sāk gāzties atpakaļ, jo ūdens svars destabilizē zemūdeni. Zemūdene noslīd zem Waterline Stories, un Melinsons kliedz, lai seko dziļumam. Viņi jau ir 30 metrus zem virsmas un strauji grimst. Sasniedzot 53 metrus, zemūdene pēkšņi apstājas. Neilona vilkšanas trosa ir apturējusi viņu grimšanu. Zemūdene vairākus mirkļus šūpojas jūras straumēs, kamēr vīri atgūstas un orientējas situācijā. Tad ar skaļu krakšķi trosa pārtrūkst un vīri krīt leju pret jūras dibenu. Kad viņi grimst, Melinsons un Čepmens dzird, kā no zemūdenes atdalās detaļas. Skaļi, krakšķoši trokšņi atbalsojas mazajā kamerā, kurā viņi ir ieslēgti. Viņi izslēdz visas elektriskās sistēmas, atstājot sevi pilnīgā tumsā. Tad viņi atlaiž 400 mārciņu, smagu svina balasta svaru, kas palīdz palēnināt viņu grimšanu. Viņi piebāž savas mutes ar vati, gatavojoties triecienam. Vata samazinās iespēju, ka trieciena brīdī viņi iekodīs sev mēlē. 9:30 Pisces 3 saduras ar jūras dibenu 488 metru dziļumā, paceļot dūņu mākoni. Aparāts paliek neskarts. Čepmens un Melinsons joprojām ir dzīvi, taču viņi ir iesprostoti 1,8 metrus lielā sfērā okeāna dibenā. Izmantojot lukturīti, viņi noskaidro savu atrašanās vietu un tad sazvana atbalsta kuģi, lai informētu par situāciju. 9:45 Melinsons un Čepmens sazinās par radio ar Vickers Voyager virs viņiem. Viņi paziņo, ka ar viņiem viss ir kārtībā un viņi ir labā noskaņojumā. Pilna skābekļa tvertne var nodrošināt gandrīz 72 stundas. Taču jau ir izmantotas 8 stundas, atstājot 64 stundas. Vīrieši zina, ka uz virsmas nav neviena kuģa, kas varētu viņus sasniegt. Būs nepieciešams vismaz 2 dienas, lai jebkāds noderīgs aprīkojums tiktu nogādāts notikuma vietā. Vīrieši pirmās dažas stundas pavada organizējoties un izstrādājot plānus, kā izdzīvot pēc iespējas ilgāk. Ir augsts un slapjš, un viņiem ir ierobežots skābekļa daudzums. Lai situāciju padarītu vēl sliktāku, zemūdene ir apgāzusies otrādi. Tagad, kad dūņu mākonis ir nosēdies, Melinsons spīdina lukturīti ārā pa iluminatoru logu, puslīdz cerot ieraudzīt glābēju komandu, kas jau nāk viņus izglābt. Viss, ko viņš redz, ir blāvs gaismas stars, kas pazūd tumsā. Oglekļa dioksīds ir smagāks par gaisu, tāpēc vīri guļ kabīnes augšpusē, lai paliktu tīrākā gaisā. Viņi guļ pilnīgi nekustīgi, nerunājot. Samazinot kustības, viņi spēja samazināt skābekļa patēriņu. Viņiem ir tikai viena sviestmaize un viena limonādes buņģa. Viņi arī nolemj ļaut oglekļa dioksīdam gaisā uzkrāties ilgāk par parastajām 40 minūtēm, lai taupītu skābekli, kas padara viņus apātiskus un miegainus. Vickersa Voyagers paziņo Lielbritānijas karaliskajiem jūras spēkiem, ASV jūras spēkiem un Kanādas krasta apsardzei par ārkārtas situāciju. Viņi koordinē ārkārtas glābšanas plānu. Klikēstāts 10:35. Māsas kuģis Vickersa Venturers atrodas Ziemeļjūrā, kad tas saņem rīkojumu atgriezties tuvākajā ostā ar zemūdens aparātu Pisces 2. Plekst 12:00. Lielbritānijas karalisko jūras spēku hidrogrāfiskais kuģis HMS Hekets dodas uz negadījuma vietu, lai sniegtu palīdzību ar speciālām pacelšanas trosēm. Amerikas Savienoto Valstu jūras spēki piedāvā zemūdens aparātu, kas pieder ASV glābšanas departamentam un saucas CARES 3, jeb vadāms zemūdens izcelšanas aparāts. Tas tiek iekrauts lidmašīnā Kalifornijā. CARES 3 ir paredzēts bumbu pacelšanai no jūras dibena. Pēc ierašanās Svonsijā tas tiek iekrauts uz Džona Kabota, Kanādas krasta apsardzes kuģa. Džons Kabots atstāja ostu un dodas uz negadījuma vietu. Nākamajā dienā, ceturtdien, 30. augustā, pulksten 20:15, Vickers Voyagers ierodas Korkā un iekrauj zemūdenes Pisces 2 un Pisces 5, kuras tiek atgādātas pa nakti. Līdz pulksten 22:30 Vickers Voyagers ir pilnībā iekrauts un dodas atpakaļ uz notikuma vietu. 3,5 stundas vēlāk, pulkstens 2:00, Vickers Voyagers sasniedz vietu un palaiž Pisces 2 ar pievienotu polipropilēna virvi. Nolaižoties, pacelšanas virve atdalās no Pisces 2 manipulātora rokas, un glābšanas zemūdene ir spiesta atgriezties virspusē remontam. Pisces 5 tiek ielaists ūdenī nākamajam glābšanas mēģinājumam. Glābšanas zemūdene sasniedz okeāna dibenu ar polipropilēna virvi un karabīni. Pisces 3 ir nosēdies tranšejā un ir gandrīz neredzams uz jūras dibenu. Pisces 5 meklē, līdz tā baterijas sāk izsīkt. Tā atgriežas virspusē, neatrodot Pisces 3. Savā otrajā ienirtā 12:44 Pisces 5 atrod apkalpi.
Glābšanas zemūdens aparāta apkalpe mēģina piestiprināt virvi, bet nevar to pievienot. Paisis 3. Paisis 5. Tagad gaida kopā ar Paisis 3. Paisis 2 atgriežas ūdenī, bet to nākas izcelt atpakaļ uz klāja noplūdes dēļ. Kerv 3 ierodas uz Džona Kabota klāja. Arī to nevar palaist elektriskās kļūmes dēļ. Pusnaktī sākoties piekdienai, 31. augustam, Paisis 5 tiek dots rīkojums atgriezties virspusē. Tas paceļās un pievienojas abiem pārējiem bojātajiem zemūdens aparātiem. Kad viss noiet greizi, glābšanas komanda sāk zaudēt cerību uz Chapmana un Mallinsona izglābšanu. Vīri jau ir pavadījuši zemūdenē 72 stundas. Viņu izredzes strauji sarūk, un neviens zemūdens aparāts nav tādā stāvoklī, lai viņus izceltu virspusē. Viņiem beidzas gan skābeklis, gan litija hidroksīds, kas izvada oglekļa dioksīdu no zemūdens aparāta gaisa. Abi vīrieši ir nosaluši, slapji un cieši no stiprām galvas sāpēm. Domājot par 72 stundu skābekļa ierobežojumu, glābšanas komanda zina, ka viņiem ir tikai pēdējā iespēja, ja jau nav par vēlu. Sestdien, 1. septembrī, 4:02 minūtēs tiek izvietots Paisis 22. Stundu vēlāk tas sasniedz zemūdeni un veiksmīgi piestiprina speciāli izgatavotu satvērēju ierīci un polipropilēna vilkšanas virvi pie Paisis 3 aizmugurējās sfēras. Bet Mallinsons nav pārliecināts, ka pacelšana izdosies. Aizmugurējā sfēra nav izturīgākā daļa. Viņi atrodas 4 sfēru nodalījumā, un viņu kaitina, ka viņus nepaceļ ar to. Viņš domā, ka tā ir nepareiza izvēle. Bet vienīgais veids, kā glābšanas komanda var piestiprināt trosi, ir izmantojot satvērēju ierīci. Ierīcei ir 2 sviras, kas atveras un aizveras kā lietussargs. Glābšanas komanda ievieto aizbīdni caur atvērto Pisce 3 aplūdušās aizmugurējās sfēras lūku. Kad tas ir iekšā, aizbīdņa zari tiek atvērti un nostiprināti pozīcijā. Plakstāk 9:30 Kerv 3 sāk nolaišanos. Plakstāks 10:35 tā sasniedz Paisis 3 un izdodas piestiprināt vēl vienu vilkšanas trosi pie avarējušā zemūdens aparāta aizmugurējās sfēras, atkal izmantojot tāda paša veida speciāli izgatavotu aizbīdni. Kad otrā trose ir piestiprināta, Mallinsons un Chapmans sadaus sviestmaizi un limonādi. Tagad nav vērts to taupīt. Plakstāk 10:50 sāks pacelšana, un tiklīdz zemūdene atdalās no okeāna dibena, tā sāk spēcīgi šūpoties un griezties. Mallinsons un Chapmans ir vāji un dezorientēti. Griešanās pastiprina viņu jau tā smagās galvas sāpes. Glābšanas komanda zemūdenē Paisis 2 bezpalīdzīgi vēro, kā Paisis 3 griežas un raustās nekontrolēti. Viņi brīnās, vai abi vīrieši vispār sasniegs virsmu. Vismaz viņi ir pacēlušies no jūras dibena un dodas augšup. Pacelšana notiek lēni, līdz zemūdene ir 106 metrus no ūdens virsmas, kad tā apstājas. Kerv 3 ir sapinusies vilkšanas trosē. Paisis 2 palīdz atbrīvot Kerva 3, un pacelšana turpinās, līdz sasniedz 30 metrus. Nirēji piestiprina smagākus pacelšanas troses pie zemūdenes. Sestdien, 1. septembrī, 13:17 Paisis 3 beidzot iznirst virs ūdens. Glābšanas komandas atvieglojumam Chapmans un Mallinsons joprojām ir dzīvi. Nirēji nekavējoties mēģina atvērt lūku, lai ļautu svaigam gaisam ieplūst zemūdenē. Mallinsonam un Chapmanam skābekļa krājumi ir gandrīz izsmelti. Viņi tika griezti un spēcīgi mētāti pacelšanas laikā, kas ilga gandrīz 3 stundas. Viņu galvās pulsējošās sāpes sasniedz kulmināciju, un tagad Nirēji nevar atvērt lūku. Tā ir iesprūdusi ciet pēc trieciena pret jūras dibenu. Glābšanas komanda uzceļ Paisis 3 uz Vickers Voyager klāja. Lūkas atvēršanai nepieciešams vēl gandrīz 30 minūtes. Mallinsons un Chapmans ar grūtībām izkāp no aparāta. Viņi ir bijuši iespiesti šaurā telpā 84 stundas un 30 minūtes. Viņi izdzīvo dziļāko glābšanu no zemūdens aparāta vēsturē. Abi vīrieši pēc negadījuma atgūstas tikai ar vieglu pēctraumatiskā stresa sindromu. Chapmans kļūst par vadošo autoritāti glābšanas zemūdens aparātu jomā un 2005. gadā spēlē izšķirošu lomu 7 vīru apkalpes glābšanā no Krievijas zemūdens AS-28 Princis. Mallinsons turpina strādāt uzņēmumā Vickers Oceanic vairākus gadus, atjaunojot tvaika dzinējus. Viņš un Chapmans uztur kontaktus, tiekoties katru gadu līdz brīdim, kad Rodžers Chapmans mirst 74 gadu vecumā 2020. gada janvārī. Pilnā skābekļa tvertne, ko Mallinsons nomainīja zemūdens aparātā gandrīz 4 dienas iepriekš, bija palikušas aptuveni 12 minūtes skābekļa.